Re, viss ēters ir te! Netālu no Limanas Ukrainas spēku brīvprātīgo bataljonā Karpatskī Sič dien arī bijušais Saeimas deputāts Juris Jurašs. Viņš atzīst, ka līdz ar augsto un mitro laiku arī karavīru vidē iestājas pagurums. Taču katra lieta, kas sasilda, atdod cīņas spāru un par uzvaru šaubu nēsot. Nesen Jurašs bija Latvijā un pirms došanās uz fronti ar viņu tikās kolēģi Aikīnce. Juris Jurašs uz Limanu devās ar kārtējo ziedoto auto kolonnu, kas ir vērtīgs atbalsts karotājiem. Mēs šobrīd esam netālu no Limanas, ja tā var teikt. Tas sektors vienā no karstākajiem šiem fronta sektoriem. Tā kā cīnamies, viss notiek. Viņš uzsver, ka šobrīd frontē aktuāls ir jebkas, kas dod siltumu – ģeneratori, ierakumu sveces. Ja rokas, kājas un pats tu esi nosalis, tad ļoti grūti vispār mobilizēties un domāt par to, kā tu vari aizstāvēties, kā tu vari iet uzbrukumā. Un tāpēc jebkas, kas sasilda rokas, kājas, vienalga siltās drēbes, termoveļa, tas viss ir ļoti, ļoti, ļoti nepieciešams. Tas, ko Ukrainas karavīri frontē izdzīvo, tas tiešām ir kaut kas pārcilvēcīgs, jo tās ir nedēļas, kuras tiek pavadīta zem klajas debes. Pie tā, ka tev nav kur sasildīties līdz galam, tev drēbes izžūst uz ķermeņa. Katrs atkarotais zemes metrs dod uzvaras garšu, bet karavīri cīnās arī ar šaubām un bailēm. Noskaņojums ir tā kā šūpolēs. Tas viss mijās no ļoti liela emocionāla pacēluma, tad, kad ir uzvaras, kad ir kustība, ir dinamika uz priekšu un tiek atbrīvots viens ciems pēc otra. Un tad notiek lietas, kuras tevi atkal atsēdina. To, ka Latvijā turpina atbalstīt Ukrainā karojošos frontē, ļoti novērtē. Latvieši, Latvija ir labākie. Tiešām, un to novērtē ne tikai latvieši, to novērtē arī ukraiņi un daudz citu valsts pārstāvu, kas arī pie mums bataljonā dienē, un mums tādi ir vairāk nekā 20 dažādu valsts pārstāvi. Nav nemazāko šaubu, ka uzvar būs mūsu. Tieši tādēļ Jurašs aicina atbalstītājus nepagurt, jo katrs ziedojums frontē ir liela vērtība, kas sasilda un dod spēku turpināt. Aikīnce Ivans Milovs, Latvijas televīzija.